Labdien! Mēs esam Daugmalas slepenajās vietās. Ir sunīti. Kāds sunītim bija vārds? Viljams. Viljams. Princes Viljams ir studijā. Pirmais signāls. Kaut kas sāk beidzot pīkstēt ar parasto aparātu. Šeit ir fundaments bijis vecajai Daugmalas pilsētai Kulmaņa laikos. Visi nicinādami baltvāciešus, visu iznesa nafiga un nolīdzināja līdz ar zemi. Nāc dziļums, jā. Tā kāds sūdi iznāca. Kāds dzeleņdražas stiprinājums. Bet tur apakšā ir. Es tur lāpes sečamdīju. Kaut kāds dzelži ir. Signāls tāds zigzīgi. Arī klā māla lauskas ir. Kur pa labi tev pie lāpes tas ir? Kur tā roka? Simāls. Beigās bija apsiens. Bija pāris dzelži samētēt pa perimetru. Tāpēc viņš rādīja kaut kādu signālu, jā. Nu labi, rakam ciet. Tā iemocis tad vienu bedri. Izskatu tādu krievu podziņu mazā. Šodien laikam labākais atradums. Kaut kas pa tēmu. Tā. Kaut kas ļoti kaut kāda. Nezinu, varu redzēt. Bišķi redz maliņu. Nāksim apkārt. Celsim mazulīti ārā. Sunītim vajag bļodli pēst. Tā, bišķi parādās, bet redzams, ka ir kantains kaut kas. Vai tas ir kaut kas cits vēl? Vai tā bļoda ir ielikta iekšā kaut kādā citā sūdā? Tā kā tik nav no lazaretes, jā. Paproju pirkstiem viņu dabūt ārā. Jā, no lazaretes. Nav kļēmis gan. Tas otrs būs. To laikam vēl nevarēs dabūt. Tas ir kaut kas balts ir. Labi, jāaptūk šito. Salauzīsim. Nu, kaut kas ir. Baigi labs sokrāns īstenībā. Varēsim savus instrumentus tur likt. Au! Krieču nāk ārā. Tur kaut kāda vēl trauki ir. O! Nā, tas ir atmēcības piedarumi. Šitā laikam bija tas tur vēl iekšā, šitajā komplekts nolikts ir. Nu jā. Kaut kas iekšā nav ielikts. Laikam jau te nav. Interesanti. Kuras tādas likšas gan nezinu. Visādi izmēra kastītes. Nu var atradumus turēt. Tā. Tāds kociņš vesels tajā trauciņā. Tagad jau varbūt tas ir arī ar medicīnu saistīts saturs. Kas tas skaņš smažo? Nevar īsti saprast. Nu tā ir tas kaut zieķis ir. Te ir ielikts kociņš, tipa, lai zieķētu. Tas kaut kāds laikam, ko viņi te bunkuriem zieķējuši kaut ko ir. Tā, tad kāds pudēls aizgāja. Nu tas arī medicīna. Tur kārtējais zieķis tas bija. Tas stāvējs ir. Viņš burkā bija, vienkārši burka laikam saplīza. Medicīna. Bez pārsteigumiem šitie. 100. Nu labi. Jālaiž gatas, lai parāk pudeles. Gatas laikam metas ārā ir un izmetas. Šitā pat varēja būt ar uzrakstam, bet nav. Šitā ir smuka, šo vajadzēs ņemt. Tad kantaina. No diezgan biezas tiku. Līdzīgi kā šmigas pudeles, tikai maziņi. Tā, tas arī viss. Laikam jārok ciet būs. Ir pierakts. Jā, vēl kaut kāds signālu kopumu te atradu. Blakus jau sensenos laikos ir izracis un izcenīti. Tas šeit, kas tas nav no konzervas, tas neliec atvalā, liec kaut kur atsevišķi, lai var pēc tam pārpīkstināt. Nu, laikam, labi, izraksim šito vienu, tad iebādzīs uzpīkstināt. Tas jau kāds traukšķīgs ir lietas, bet... Aha. Jau ir. Kāls, nu. Un kaut kas iemests ir. Laikam jau ir. Jārok būs vispār. Tā, tikko izslēdz kameru. Kreči tur, man liekas, ir ķivere. Šitas ir nadziņš. Pastājies uz mani? Es tev parādīšu. Tas ir nadziņš viņai no priekšas, tā kā, ka viņa ir stāvējusi uz galvas. Un te vēl ir āda. Labi. Nebaksti vairāk, ja tur ir ērglis, tu viņu saplēsīs. Šito es nezinu. Nē, šito laikam tu nesaplēsi. Es saplēstu, ai. Nu labi. Nu tad jau varbūt ir. Labi, rokam vaļā. Tā, parādījās detaļas vēl no pikeļa. Tas ir augšiņa. Augšiņa tā ir. Tā kā grebena, pikeļa grebena. Bijusi. Tā, tagad tur uzmanīgi jāskatās ir. Pūdēla kaut kur te bija. Bet nu īstās jau atkal pēc bumžatskās. Bet nu pārsteigumi mēdz būt. Bet nu tur iet, te iet. Cik pulkstens ir? Tu zini? Pie rokas. 3. Jā, nu paspēsim šodien izrūt. Kur pusotru stundu vai pat 2 ir. Tagad jau vēlāk paliek tumšs. Nezinu, gan jau, kas bombžatskā pudela būs. Protams, vēl sadalīt. Nav nekā. Čaulītis kaut kādas tur vēl nāk. Nu, pikeli mēs virsū, principā, esmu. Tur mēs vēl nerakām. Bet, ne, viss pēc kārtas. Kas te ir? Nē, tas kaut kāds. Man tā rāda. Mums kā arī no pikeļa kaut kāda ir. Baigi nepateikšu, bet pēc biezuma it kā ir. Varētu būt. Kur te kaut kas ir? Kaut kas tas ir. Tieši tā. Mūžu, tur ir vairāki pikeļi. Tas tik būtu. Varētu ar gāti sadalīt. Beidzot. Tur daudz stikli ir. Man tie cimdi nav tādi stikli, nieka cimdi. Varbūt vien augšā būs. Tā, kas tas patrons vēl laikam. Laikam jā. Laikam jā. Pirmā pasaules kara vācu patrons. Un te viņa krēmē jābūt ir. Kur zacepu visu. Tad zacepus bieži var atrast. Žēl, ka nav jostas sprādze. O tā. Var paprūvēt notīrīt to kļējumu. Tikai nu kaut kur mēs padarsām vienu to cigrašu paciņas vāciņas. Kaut kā dādu parādījās, vēl pikeliņu detaļu atradām. Nu valciņu ārā tā uzmanīgi, no aizmugurs pirkstus lieciņu iekšā. Nu jā. Nekas nav baigi palicis pāri. Ja tas vispār ir. Laikam jau, ka ir bijis. Tik tur jābūt vēl ir zacepiem. Nu ir jā, rekuri. Ir. Tur kaut kur arī ērglam jābūt uzmanīgi paņem. Tā, nu laikam vēl vien patrons vēl būs. Es tā esmu domāju. Jā. Tur ir arī bez jostas savādāks zaceps. Nē, tāds pats zaceps. Tur iekšā kaut kur patrona, man liekas, ir. Arī nē. Nē, nav. Kaut kas baigi gaudoja. Un tā, nu labi. Jā, nu nekāda pārsteiguma nebija. 2 patronsomas un pikels kaut kāds galīgi aplasīts. Protams, nevarēja normāli iemest, kā jau vienmēr. Gan jau tur bija iemests normālais. Šita nebija. Bet no krāteres principā līdzīgs. Varbūt tur kaut kur, jāstās pa līniju kaut kā. Kaut kur te vēl varbūt vēl kāds ir. Bet pierakts. Atkal paprosim to pastaigāt bišķi, bet tuļi jau jātaisās ķomka, jau sāk nākt. Beidzies. Baigi rādīt nav ko. Kroči, te ir tāds kalns ar haburu. Te nav ko sijāt, te nekas tāds īpašs nav. Un katrā ziņā bija interesanti. Pats galvenais ir, ka labi laiku pavadījām. Atradumi ir sekundārie, jā. Labi, davai skatās. Tā, nu, paskatīsimies, kas no beigās ir sanācis. Trauki tikai divi, jo vienu es gatam iedevu. Nu, tak cilvēkam ar kaut kas ir jāatstāj. Nevar jau visu iesūkt savu nāsīs. Jā, nu, es esmu virtuvē. Man nav īsti cits vietas šobrīd. Ir, bet, jā, es izvēlējos virtuvi. Nu, sāksim patronsoma. Kļēma ir redzama. Jesen tur kaut kāds ir. Nevar izlasīt šeit. Nezinu, Artin. Jesen. Man liekas, ka te ir Hamburga. Un te ir 1,9,11 laikam. Svītriņa 15 rakstīts. Es viņu ar olīveļu sasmērēju. Jā, jā, es zinu, ka līncēkla eļu, jā, bet man nav līncēkla eļu. Nu jā, nu bet viņa nav tāda baigi kokainā, kāda paliek parasti. Nu ir te pāris detaļas tādas kokainas. Viņš tāds vispār, viņš tā kā koks paliek. Šitās ir tādas tīri. Viņa ir kustās normāli. Nav tāda baigi cieta. Es viņu jau laicīgi uzreiz sasmērēju ar olīveļu. Viņa sākumā, ka izroka ir, tipa liekas normāli, tad tu viņu atstāji, un pēc tam viņa ir izjukusi. Viņa ir cieta kā akmens, cik jau ir ieberzieni. Tā, nu labi, tas ir somiņa. Otru somiņu, jā, es atdevu gatim. Uz tās kļēmas nav redzamas. Es tur pieliku, tur var bišķiņ saskatīt šeit kaut ko, bet izlasīt nevar. Tā, nu, labākais pickelhaubes atradums ir tā grebene. Nu, tas ir tāds pilnīgākais. Nu, jā, pārējais, kas, jā, pārējais ir šeit. Tas ir nadziņš. Tas ir zaceps no sāniem, tur, tā kā tam nadziņam tur, nē, kur viņš tur kaut kur sanāk. Šeit varētu būt bijis. Bet, nu, galīgi sapūst, šis ir. Var redzēt, jā, ka viņš ir pie ādas bijis klāt. Tā kā tur ir tā ķiveri iemest, bet viņa kaut kāda aplasīta jau bijusi, nu, sačakarāt jau tajā laikā jau bija noņemts jau viss nost. Jā, šitā pudulīta tāda smuka. Tur burbuls ar ko iekšā, lai... bet, nu, diemžēl bez nekā. Un šitie, jā, šitie filmās redzēti, jā, kā tur instrumentus operējot, vai tur zobus iemet kaut kādus, kad rauj ārā. Šitie nav medicīnas, jā, tad gan jau ir, man tāds iespējas radās, ka viņi vienkārši varbūt ir pazaudējuši. Viņi rakuši bunkuru un aprukuši savus kastes ir. Nekādas kļēmas šeit nav. Šitās arī nav kļēmas. Tas nav aptverīgs. Tas ir no pikaļa, tas ir varbūt, ja kāds kādreiz atrod, tas ir nadziņš stiprinājās ar tādām. Ot, tā, un tā vēl tāda detaļa, varbūt kādreiz redzētu kantaina skrūvi. Jā, nu ne skrūvi, bet uzgrieznis. Nu, to arī kādreiz varbūt kāds roka atrod. Varēs jau tagad zināt. Vēl viens jaunums no kanāla. Ja jums vajag šito vai da jebko citu no Rincimci veikala. Nu, tieši par detektoriem. Mantiņām nē, bet detektoriem. Jūs man rakstat uz kanālu, Facebookā vai arī Instagramā. Nu, ja jums nav neviens ne otrs, tad vienkārši rakstat YouTube'ā komentu un mēs izdomāsim. Atsūtiet man linku uz Rincimci kaut kādu to produktu, ko es jums tur interesē, un es jums piedāvāšu no 10 līdz 30% atlaidi, aptuveni. Un atsūtīšu QR kodu, un ar to QR kodu, ja jūs Rincimci pērkat, pirmkārt jūs dabonat atlaidi, otrkārt būs klāta paciņa. Paciņas būs divi veidi, būs kur vairāk, kur mazāk. Un tā, uzreiz saku, ka šitam aparātam tādu cenu jūs nedabūsiet nekur. Nu, Latvijā točna nekur. Es domāju, arī ārzemēs jums būs labi jāpameklē, jo, nu, tur diezgan iespaidīgi tā atlaidi salīdzinot ar to cenu, kas ir veikalā. Konkrētu cenu es neteikšu, ja jums interesē, rakstiet uz kanālu, paskatīsimies, jā. Es jau te vakar biju paņēmu, šitis ies uz Daugavpili Ainēram, tagad Daugavpils racēja saturās, habars drīz pazudīs. Kā arī, ja jūs nezināt, ko jums vajag, bet jums vajag, tad rakstiet man arī, es jums pastāstīšu, ko jums vajag. Varam parunāt par aparātiem, par to, kur rakt un kā rakt. Varat vienkārši rakstīt man un kaut kad es atbildēšu. Vot tā, ja jums kaut kas interesē, varam parunāt. Un arī neaizmirstiet par maikām. Kādam vajag arī citas krāsas, var te kādu krāsu dabūt, bet tur piečuks vairāk jāmaksā, jo uz vietas ir tikai mums melnās pasūtītas. Tad sanāk 20 eiro melns, 25. Da jebkādas krāsas. Labi, davai. Čau!